Sveiks, Aigar! Sveiks! Paldies par tavu prezentāciju konferencē Subject Creativity. Un kā pirmo lietu es gribu pavaicāt, kas ir tieši saistīta ar tavu prezentācijas nosaukumu par šo te melno beretīšu, jeb cepurīšu komandu. Ko tas īsti nozīmē? Ko šī metafora nozīmē? Metafora ir īstenībā aizgūta no specvienībām, un specvienības visās valstīs viņas vienmēr valkā melnās beretes. Es nepārzinu visus šos te militāro hierarhiju momentus, bet skaidrs, ka tur katras krāsas beretīte nozīmē, ka tas ir bišķiņ cits tur bataljons vai kaut kā tam līdzīgi. Un tā melnā beretīte, tas ir tas, ar ko mēs saprotam specvienību, respektīvi tā ir tā elites komanda, kas var un spēj paveikt vissaržģītākos uzdevumus, kam tiek doti vislielākie izaicinājumi, un tas ir tas, kā mēs identificējam savu komandu. Tu var pastāstīt, kā tu vispār nonāci līdz interjeru priekšmetu biznesam? Tas bija 2005. Gada vasarā, kad mans draugs un biznesa partneris Edgars, viņš bija nopircis dzīvokli, meklēja Rīgā, kur var nopirkt skaistas flīzes, nevarēja atrast, un principā tas bija tas laiks, kad viņš meklējot internetā uzgāja, ka septembrī notiek pasaulē lielākā flīžu izstāde Čersei, Boloņā, un tad mēs katrs paņēmām savā darbā atvaļinājumu un aizbraucām uz Boloņu. Un tad toreiz ieejot tajā flīžu izstādē, mēs sapratām, ka tur apkārt ir 23 paviljoni, katrs no tiem paviljoniem tā kā četras ķīpsels halles, pilni ar vissvaigākā dizaina flīžu kolekcijām, gan visdažādākiem iespējamiem mērķiem un pielietojumiem, un tad saprotot to milzīgo kontrastu, kāds ir pieejams šajā pasaules flīžu izstādē un kas tajā laikā bija pieejams Latvijā, mēs īstenībā uzreiz jau sapratām, ka tas ir tas, ar ko mēs gribam nodarboties. Un tad arī tika pieņemts lēmums par to, ka mēs ar to virzīsimies uz priekšu un ka mēs negribam, ka Latvijā, teiksim, tas piedāvājums vai iespējas ir, teiksim, 5 vai tur vairāk gadu atpalikušas no pasaules tendencēm, bet ka mēs gribam būt tie, kas patiesībā visu svaigāko, jaunāko, kvalitatīvāko vedīs uz Latviju un piedāvās cilvēkiem šeit. Šobrīd jau jūs esat izauguši līdz tādai, nu, varētu teikt, nedaudz globālai kompānijai, jūs arī strādājat Maskavā un Londonā. Mm-hmm. Kā šie tirgi atšķirās tur un vai tas, ko jūs sākotnēji tā kā plānojāt, ka jūs darīsiet Latvijā, strādā arī šajās te valstīs? Nu, pirmkārt ir tā, ka mēs, un tas bija īstenībā jau, es to pieminēju, mēs esam komanda vai arī, teiksim, uzņēmums, kas visu laiku aug un attīstās. Un Latvija mums ir mācas tirgus, un šī ir bijusi daudzās jomās platforma, kur mēs esam auguši un attīstījušies katru gadu pievienojot, teiksim, jaunu preču grupu līdz tam brīdim, kad mums ir nosakts pilnīgi viss sortiments, ka respektīvi mēs esam tā vieta, kur, ja kāds vēlas iekārtot mājokli, tad viņš var uz vienu punktu atnākt un izvēlēties pilnīgi visu, sākot tur, teiksim, ar arhitektūras gaismu, apdares materiāliem, beidzot ar dekoru un gultasveļu. Un tas ir līdzīgs princips, kādu mēs esam veidojuši arī tagad Maskavā. Un Maskavā mēs sākām 2010. Gadā, tas ir 5 gadi pēc Latvijas uzņēmuma, un tur mēs sākām savulaik tikai ar paklājiem, bet arī gadu laikā mēs tātad pirms 2 gadiem pievienojām mēbeles, virtuves, gaismu, dekoru, un nu, patās mēs esam pievienojuši arī apdares materiālus, līdz ar to noslēdzot to pašu pieeju, kas ir Latvijā, ka mēs esam salons, kurā ir iespējams iegādāties visu. Londonā šobrīd mums ir tikai paklāji, bet arī plāns uz nākotni ir attīstīt arī citas preču grupas šajā tirgu. Ja runā par to, kā tirgi savā starpā atšķirās vai kā atšķirās, teiksim, kaut kādas pieejas, tad viennozīmīgi var teikt, ka visdrosmīgākie klienti vai arhitekti, dizaineri un vis, teiksim, tādi krāšņākie projekti tā ir Maskavā.
Tur cilvēki daudz brīvāk pieiet tam, kā viņi jūtās, kāda viņi ir. Viņiem varbūt nav tik daudz šīs te barjeras, nav tik daudz apsvērumu par to, kas kalpos arī, nu nezinu, vai tiešām viņam zaļā krāsa neapniks, un vai pēc 10 gadiem dzīvojot tur interjerā, kur ir izmantots daudz zaļās krāsas, pieņemsim, viņam viss būs ok. Ja viņam patīk tenī mirklī zaļā krāsa, viņi izvēlās zaļo krāsu un iet uz priekšu ar to. Līdz ar to tā ir viena lieta, ar ko tirgi atšķiras savā starpā. Latvija šajā ziņā ir konservatīvāka, mums cilvēki izvēlās daudz drošākus variantus, viņi iet vairāk uz tādiem bēšīgiem, pelēcīgiem vai dabīgākiem toņiem. Mēs mazāk sajūtam, teiksim, tādu krāsu vai arī drosmīgāku risinājumu klātbūtni. Londonā savukārt, lai cik tas paradoksāli neizklausītos, viņu izvēli bieži vien nosaka salas klimats, mākoņu daudzums, un viņu priekšroka bieži vien tiek dot daudz piesātinātākiem, dziļākiem, tādiem tā kā negaisa vai kompleksākiem toņiem, salīdzinot, piemēram, ar Krieviju un ar Rīgu. Vēl ko es varu teikt, ka gan Maskavā, gan arī īstenībā Londonā mēs strādājam bieži vien ar klientiem, kas ārkārtīgi daudz ceļo, ir redzējuši pilnīgi visu, un principā viņu skatījums uz savu dzīves telpu, uz interjeru dizainu vai arhitektūru ir ļoti kosmopolīts. Viņi ir redzējuši labāko no pasaules arhitektiem un arī pieprasa labāko no tā, kas tiek piedāvāts. Un vēl viena, teiksim, tāda atšķirība pret Latviju ir tāda, ka Londonā, un tas pat arī nav tik daudz Maskavā izteicis, ka Londona ir milzu atspērienu punkts priekš starptautiskiem projektiem. Mums vairāk nekā 30% no projektiem patiesībā neatrodas Lielbritānijā, bet atrodas viss kaut kur pasaulē. Mēs esam piegādājuši gan uz Maljorku, gan uz ASV, gan uz Šanhaju. Tas, cik ļoti britu arhitekti ir ielikuši kāju šajā te starptautiskajā jomā, tas ir nu, abrīnojami un no tā noteikti var pamācīties. Tur ir stāstīja par sapni, kas jums šobrīd ir kā uzņēmumu, no kura tā kā nācās atteikties. Mm-hmm. Kāds ir tas ceļš un cik ir viegli vai grūti vispār pārvilkt ideju kaut kādām tādām izsapņotām lietām? Nu, principā emocionāli tas noteikti nav viegli, bet tajā pašā laikā vienā mirklī, kad ir jāapstājas un jāsaliekties svari kausiņos, un kad ir jāizvērtē, kādas tad man ir iespējas virzīties uz priekšu, tad tas nozīmē īstenībā atteikties no kaut kādas daļas sava ego, atteikties no daļas iecerēto plānu, lai dotu priekšroku citiem plāniem. Un jā, tas nav patīkams lēmums, tas nav emocionāli viegls lēmums, bet tajā pašā laikā tas ir kaut kas tāds, kas palīdz nu, kā, gandrīz tā kā iziet cauri uguni un attīrīties, lai vienkārši dotu priekšroku nozīmīgākām lietām. Tur arī tev klausītāji vaicā par darbiniekiem un darbinieku mainību un problēmām, mm-hmm. kas skar šo te jomu. Tu arī teici, ka nu, jā, jūs esat vairāk nekā 100. Kā jūs tiekat galā ar šīm situācijām? Principā tas ir viens no tādiem, es prezentācijā to nepieminēju, bet viens no tiem momentiem, kas notika pavasarī, kad gan projekti iepauzējās, gan arī bija šīs apgrozījuma kritums, tad paralēli jau īstenībā tas, kas notika, ir, ka Latvijas ekonomika un īpaši būvniecības nozara viņa karst. Un tad, kad ekonomika karst, tad par to, ka notiek karš par darbiniekiem, tas par to jau runā vairākus mēnešus un par to gan ir brīdināts, gan arī viss šausminās. Un kas mūsu gadījumā notika, nu, ka bieži vien mēs saskārāmies ar situāciju, ka atsevišķi darbinieki, viņu prasības aug nu, pilnīgi neadekvāti. Tikai tāpēc, ka, nu, nezinu, tur pārjot pāri ielai, viņam sola lielāku darba samaksu, nu, tad nāk un uzreiz prasa tā kā, no manis kā no vadītāja. Bet,
Bet tas īstenībā bija iemesls un motīvs, kāpēc vairāki amati tika pārskatīti. Un mēs izgājām cauri diezgan tādai restruktūrizācijas, respektīvi izgājām cauri restruktūrizācijas procesam, kur gan mēs atteicāmies no vadītājiem, kas nav darītāji, gan arī atteicāmies no atsevišķām funkcijām, viņus optimizējot, gan arī atteicāmies, piemēram, mēs vairs neturam sev štatā būvniecības komandu, kas tika principā nu, tā kā likvidēta, un tas ir tas, ko mēs turpmāk esam sapratuši, ka mēs to izmantosim kā ārpakalpojumu. Respektīvi, mēs sagrupējāmies un safokusējāmies uz to, kas ir tas mūsu pamata biznesa, pamata uzstādījums, un tas, ar ko mēs gribam nodarboties un ko mēs daram vislabāk. Un tas ir īstenībā gan materiāli, gan produktu atlase, izcila servisa sniegšana mūsu klientiem, izcila, teiksim, loģistika piegāde uz objektu, objektu nodošana laikā, un savukārt tas, kas varbūt nav tieši saistīts ar mūsu to pamata kompetenci, to visu mēs diezgan asi griezām nost. Savas prezentācijas noslēgumā tu arī pieminēji šo tēzi, ka degšana attīra un palīdz atbrīvoties no sārņiem. Mm. Kā tu priekš sevis redzi to procesu, no kādiem sārņiem tu pats esi atbrīvojies caur šīm krīzēm un dažādām, nu, varētu teikt, iespējām sadegt? Mm. Nu, viena lieta ir, es varbūt atbildēšu citā rakursā, kas ir, nu, tā kā, kļuvis citādāks, nu, respektīvi, ko es tagad daru citādāk. Un viena no tām lietām ir viennozīmīga apzinātība. Ja agrāk, teiksim, tur skriešanas laikā mēs nu, tā kā vienkārši dragājam un nejam uz to, ka nu, rekur termiņš ir un varbūt netik ļoti rēķinamies ar to, kādiem līdzekļiem tas tiek sasniegts. Un tas ir, piemēram, mūsu Maskavas salona atklāšanas piemērs, kur tiek pārtērēts 1 000 000 eiro, Tā nav maza nauda, nu, tās ir īstenībā sakas, ar kurām pēc tam ir diezgan ilgi jādzīvo. Tagad mēs esam kļuvuši daudz apzinātāki savās izvēlēs. Mēs daudz teiksim, izsvērtāk izvērtējam, kam ir nozīme, vai tiešām teiksim, tam nedēļas pātrinājumam ir tik liela nozīme, lai par to piemaksātu, nezinu, tur tieši tik daudz naudas. Tātad, respektīvi, tā apzinātība ir gan caur aktīvāku plānošanu uz priekšu, gan arī caur aktīvāku, teiksim, pieslēgšanos savstarpējai komunikācijai, gan mums komandas starpā, gan arī nu, ar jebkuru īstenībā cilvēku. Ka tenī mirklī, kad es ar kādu komunicēju, ka es tiešām sevi apzinos tenī tajā vietā, tajā Mirklī nevis man paralēli galvējas skrien cauri vēl 20 neatrisināti jautājumi. Un tā ir īstenībā ļoti vērtīga lieta, kas nu, mūsdienu laikmetā, kad ir gan soctīkli, kur vienkārši viss var scrollēt no augšas uz leju, ja, gan daudz intensīvāk, aktīvāk komunikācija, gan arī šis te multitaskings ir būtiski pieaudzis, tad apzinātība ir tas, kas palīdz atgriezties pie tā, kas ir patiesībā vissvarīgākais. Apzinātība arī labāk saprotot savu ķermeni, ko viņš saka priekšā. Diezgan likumsakarīgs īstenībā bija process, ka tenī mirklī, kad mums dubultojās apgrozījums, it kā, nu, tā kā ir labas ziņas, un es saprotu, ka mums loģistikas iepirkuma puse ir pilnīgi nu, tā kā sabrukusi, apzinoties to spiedienu, kas ir visu to klientu priekšā un potenciāli, kas var draudēt. Nu, tad vienkārši ķermenis vienā miklī pasaka, ka tā kā, nu, viss šis ir tas moments, kad, nu, kad tālāk nevar. Nu, tas bija īstenībā viens no maniem tādiem smagākajiem saslimšanas brīžiem, kāds man ir vispār manā mūžā bijis. Un izjot tam cauri, nu, tas arī ir tā kā, nu, ja pašam prāta nepietiek nospiest to bremzes pedāli, ja kaut kādos jautājumos, nu, tad ķermenis varbūt pasaka priekšā, kas ir jāizdara. Un īstenībā, teiksim, tā rūpēšanās par to visu savu pasākumu kompleksi, viņi ir viens no tādiem lielākajiem iegūmiem, ka nozīme ir ne tikai intelektuālajai izaugsmai, teiksim,
tam, kādas ir jaunās preču grupas vai kāda jauna informācija es esmu iegūst vai ko es jaunu esmu atvedis, bet nozīme ir īstenībā arī tam, kā tavs ķermenis funkcionē, kā tā mašīnīte strādā, nozīme ir garīguma un nozīme ir arī nu, tā kā saskarsmē ar citiem cilvēkiem. Aigar, paldies tev par sarunu. Paldies!